Re! Viss ēters ir te! Šogad konkursa Krastaļaudzes nominācijā labākais skolu jaunatnes literārais darbs žūrī lasīja 10 stāstus. Savukārt nominācijā labākais orģināla literatūras prozas darbs tika vērtēts 15 grāmatas. Par labāko žūrī vienbalsīgi atzina Ingas Žoludes aptuveni 5 gadus rakstīto romānu Vendenes Lotos puķe. Tad, kad darbs bija pabeigts un es nosūtīju izdevniecībai, tad es teicu, es nevaru saprast, vai tas ir pats labākais, ko es esmu uzrakstījis, vai pats sliktākais. Liels paldies par novērtējumu. Tas nāca kā pārsteigums, tas bija pagodinājums. Tūlīt jau Jānim Porukam atkal būs nākamā jubilēja 151. 13. oktobrī. Tā kā es domāju, tā viņam tāda pirms dzimšanas dienas dāvana. Skaļus aplausus izpelnījās arī stāstu krājumu Karma sūtra autors Gvido Drage, kuram šī ir debija prozas lauciņā. Līdz šim viņš publicējis tikai dzeju, līdz dzīvē noskatīs tēmu, par kuru dzeja nav rakstījusies. Par vardarbību ģimenē, ļoti vienkārši. Ko man vajadzēja pamēģināt, viņš man nelika mierā tas sižets. Un tad es aizgāju prozā un izrādījos, ka tur ir tāda plašāka horizonta iespējami. Rakstnieka Egona Līva piemiņas balvu Krastaļaudzes organizē Liepājas pilsētas kultūras pārvaldes sadarbībā ar Latvijas Rakstnieku savienību un Latviešu valodas un literatūras skolotāju asociāciju. Viņu skatījumā, lai arī laikam ejot mainījusies konkursa pamatdoma izcelt jūrai un zvejniecībai veltīts literārus darbus, balva savu nozīmi nav zaudējusi. Vai tad mums vairs ir to zvejnieku, vai mums ir tā jūrniecība, vai mēs varam, vai zvejnieki var doties Baltijas jūrā zvejot mēnces? Nu, nevar, ja? Un līdz ar to droši vien, kā arī rakstnieki pievēršas tām tēmām, kas reāli pastāv, bet patriotisms un latviskums gan šajos darbos visos ir manāms. Ines Ķester, Aigars Breč, TV Kurzemes.